Nu, to noteikti, kad var pavadīt jautru laiku, ka vienkārši, nu, nejautru staigājot apkārt ar draugiem, bet vienkārši, nu, paņemsim izdomāt kādu uzdevumu, kādu, nu, paņemsim tā kā šodien bija tie riteņi, bet, nu, jā, daudz ko jaunu iemācījos, sapratu to, cik forši cilvēki es pār organizē un tā, jā, vajag jautrīt. Nu, praktiski es pavadīju ļoti labu laiku, kaut arī nenotika stundas pa vidām, bet, nu, es sapratu, cik labi ir būt kopā ar klasi, nu, nu jā, tas arī viss it kā. Jā, mums sanāca saprināties su sportistiem, mēs uzzinājām daudz ko jaunu par, nu... Jā, uzzināju to, ka boks ir ne tikai vienkārši brutāls, bet arī dažādi citādas tur īpatnības viņam ir daudz ko jaunu uzzināju.